visiem. Tas kungs, lai mūs šodien bagātīgi svētī, un ka mēs katrs varam baudīt to, ko mēs esam domājuši, lūguši un cerējuši. Un man nav tādu lietu, kas tev varētu būt vajadzīga šodien. Bet tam, kā vārdā mēs esam kopā nākuši, viņam ir. Un nevis šodien kaut kas visiem kopējs, kas vienam nodara un citam nenodara. Bet tieši tas, kas tev ir vajadzīgs. Kāds no mums ir nācis pēc padomu, to viņš šodien var saņemt. Kāds šodien ir nācis pēc miera, kāds pēc salīdzināšanos. Es šodien saku tās lietas, par ko mums īpaši nav jāiespringst, lai saņemtu. Ir kāda lūkšana, ko Dievs atbild momentāli. Tad, kad mēs lūdzam, Dievs šķīstī mani. Dievs mazgā mani. Viņš atbild momentāli. Un tad, kad mēs esam šķīsti Dieva priekšā, tad, kad mēs esam tik gudri, lai lūgtu šo lūkšanu, tad pārējās durvis mums ir atvērtas. Tad pārējās durvis mums ir atvērtas uz dziedināšanu, uz salīdzināšanos, uz cerību. Mums atverās durvis, un mēs paskatāmies savā dzīvē un domājam, kāpēc es to ātrāk neredzēju? Kāpēc es dzīvoju tukšu dzīvi? Tad, kad mēs esam salīdzinājušies ar Dievu. Un šodien ir laba diena. Šodien atkal ir laba diena, lai iesāktu, lai salīdzinātos, lai zemotos Dieva priekšā. Šodien ir laba diena. Nav jāsākās jaunam gadam. Nav jābūt kādiem lieliem notikumiem dzīvē. Šī diena ir tava diena. Es tavā vietā nevaru pateikt vārdus. Es nevaru tavā vietā pateikt, kungs ienāca manā sirdī. Es to nevaru pateikt. Es tavā vietā nevaru pateikt, kungs kļūsti man dzīvē par kungu. Es to nevaru pateikt. To tu vari pateikt. Es varu mēģināt pievest. Es varu mēģināt pamācīt vai paskubināt uz to. Bet tikai to tu vari pateikt. Un tāpēc tikko mēs izvēlamies šo cerību. Mēs dzīvojam slidenā pasaulē. Daudzi, kas skatās ziņas, televīziju, to, kas notiekās šai pasaulē. Es nezinu, cik daudz no jums ir redzējuši šo te slepkavību Maskavā. Variet pacelt viegli tā rociņas tā, vieglītēm, ja? Jā, mēs esam informēti. Jā, tā ir politika. Bet es jums gribu pateikt vēl vienu lietu, mīļie draugi. Draudze un Kristus arī ir politika. Tā ir cita valsts. Un tad, kad mēs nostājamies uz šīs politiskās platformas, kas ir Jēzus Kristus un debesu valstība, mēs kļūstam par ienaidnieku ne tikai Putinam, bet visai pasaulē, kas nav kristīgā pasaule. Jūs to zinājāt? Mēs esam karavīri un karotāji. Es nenācu šodien runāt par politiku, par to politiku, ko mēs saucam par politiku, bet debesu valstība, un tikko ir valstība, ir politika, ir noteikumi, ir likumi, un mēs pārstāvam valstību. Un tāpēc mans šodien lūgums un mans šodien novēlējums, ka mēs kļūstam pilntiesīgi, pilnvērtīgi, derīgi debesu valstības pilsoņi. Amen? Amen. Amen. Ir kādas lietas, ko mēs darām, kāpēc esam Latvijas pilsoņi. Ir kādas lietas. Mēs nemīdam Latvijas karogu ar kājām, pat ja esam sāpināti. Mēs nedaram, mēs cienam valsti, cienam savu zemi. Tā ir mūsu zeme, mantojums, par ko ir lējuši asinis un cīnījušies. Un mēs viņu cienam, tāpēc ar to mēs esam pilsoņi, tā ir mūsu robeža. Un es kādreiz ar kādiem brāļiem runāju, kas aizbraukuši
citā valstī pelnīt un tā kā domā tur saknes laist. Un tad mums tādas sarunas iznāk, kad tā nav dzimtene. Tikko kāds tev tur pateiks, tu esi sveštautietis, tad tev uzreiz ausis nokustēsies, un tev būs jāatstāj un jāmok. Pret tevi var vērsties savās mājās, savā dzimtenē. Tev krūmus baro. Tu var aiziet mežā, tu māki izdzīvot. Šeit ir saknes. Tās saknes ir šeit. Un tāpēc es šodien runāju par jaunām saknēm, par debesu valstības saknēm. Ka mēs tajā stipri iesakņojamies un saņemam dziedināšanu, saņemam piedošanu, saņemam salīdzināšanu, tiekam piepildīti ar mīlestību, svētā gara spēkā. Tas ir tās saknes, par ko mums ir jāmācās, ko mums ir jāsatver. Un ziniet, ja mums ir šīs saknes debesu valstībā, neviens viņas nevar izraut. Neviens viņas nevar izraut. Mums var, kā mūsu tēvus, sūtīja dažādās represijās uz Sibīriju. Šodien neviens nekur nesūta, paši mūk prom. Arī tā ir represija. Bet mums ir debesu valstības saknes. Un tās neviens nevar izraut. Tās neviens nevar atņemt. Jo tās ir apstiprinātas. Ziniet, Pāvils raksta par mantinieku, kad mantojums stājās spēkā pēc nāves. Kristus ir nomiris, un šis mantojums nav atceļams. Viņš ir augšām cēlies, un tad, kad mēs ar savu mutu apliecinām Kristu par kungu, to neviens nevar atņemt. Neviens. O jā, var atņemt dzīvību, var atņemt mantu, bet nevar atņemt mantojumu, kas ir Jēzu Kristu. Lūk, kāds nopietns stāsts. Un mēs šodien pateiksimies Dievam par to žēlastību un vēlreiz par žēlastību. Pasaulē nekas tam līdzīgs nav. Pasaulē nekas tam līdzīgs nav, ko nevarētu atņemt. Tikai kristietībā, tikai kristiešiem ir kaut kas, ko neviens nevar atņemt. Ne velns, ne varas, ne cilvēki, ne draugi, ne ienaidnieki. Tas ir Kristus. Tā ir tā cerība. Un mēs pateiksimies šodien Dievam. Pateiksimies Dievam par brīnišķīgu dienu, par dienu, kas tev ir dota. Mēs pateiksimies šodien Dievam. Dārgais glābēji. Kungs, šodien mēs varam būt, Dievs, pie tavām kājām, kungs. Tev pateikties, Dievs. Alleluja. Tev pateikties, kungs, Jēzus, par to, ka tu esi mūsu dzīvēs, ka tu mūs esi atradis, kungs, ka tu mūs esi, kungs, glābis, ka mēs, Dievs, esam darīti, kungs, par kaut ko īpašu, Tēvs, par tavu tautu, Tēvs, ka mūsu piedarība ir debesis, kungs, paldies Tev, Dievs, ka mēs Jēzu Kristu varam, kungs, uzticēt Tev, Dievs, ik katru vienu savu dzīvi, Tēvs. Paldies Tev, Dievs. Paldies Tev, Dievs, ka mēs, kungs, varam, kungs, ticēt, Tēvs. Tas ir Tavs darbs, tas ir Tavs svētā gara nopelns, ka mēs varam, kungs, Tev uzticēties, Dievs. Ka mēs, kungs, spējam atzīt, kungs, ka Tu esi Dievs, kurš esi radījis šo zemi, kungs, pa ko mēs staigājam, ka Tu esi nospraudis tautām robežas, kungs. Paldies Tev, Dievs, par šo atziņu, kungs, par asinīm, ko Tu izlai pie krusta, Jēzu. Paldies Tev, Dievs, ka mēs tam spējam ticēt, kungs. O, Tēvs, paldies Tev, Dievs, un lūdzamies, kungs. Tēvs nonāc, kungs, ar savu svētā gara spēku šai dienā, kungs, par mūsu sapulci, kungs. Jēzus Kristu, lai katrs viens, Dievs, kam varbūt vēl ir šaubas sirdī, kas varbūt ir izmisis, kungs. Es Tu šodien atbildi, kungs. Es Tu šodien ārsts, es Tu, kungs. Šodien attiecības sakārtotais, Tēvs. Ik katram vienam, kungs, kas ir vajadzīgs, Tēvs. Tu esi visā, kungs. Tu esi visu varens, visu spēcīgs, Dievs. Un nekāds, kungs, vēlna viltības nespēja, kungs. Pieveik, kungs. Tavu varenību, kungs, Tavu godību, kungs, Tu esi varens, Tu esi spēcīgs, Dievs, un visa vara, kungs, viss spēks, Dievs, Tev, kungs, Jēzu Kristu. Un mēs, Dievs,
Sakam, Tēvs, paldies Tev, Dievs, ka Tu esi mūsu glābs, kungs. Ka Tu mūs esi turējis, kungs, pie savas rokas, kungs. Ka Tava varenā roka ir tā, kas mūsu, kungs, ir vilkus pie Tevis, Dievs. Un kad šodien, Tēvs, mēs varam būt, Tēvs, Tavā namā, kungs. Un ka mēs, Tēvs, varam, kungs, Jēzu Kristu, gavilēt, ka Tu esi mūsu Dievs, ka Tu esi mūsu kungs. Ka Tu esi mūsu cerība, ka Tu esi mūsu patvērums, mūsu drošība, kungs, mūsu ANO, kungs, mūsu NATO, kungs. Tu esi mūsu Eiropas Savienība, kungs. Tu esi viss mums, Dievs. Tu esi mūsu vārdā. Pateicība, dārgais Dievs. Pateicība, dārgais Dievs, Jēzu. Tu esi cienīgs. Tu esi kungs, mans Dievs. O, Jēzus vārdā, svētī un palīdzi, dārgais Dievs. O, dārgais Dievs, Jēzu, satvert šo žēlastību, Jēzu, satvert šo dzīvību, Jēzu, satvert valstību, Jēzus vārdā. Palīdzi, svētais gars, palīdzi, kungs. O, Jēzus vārdā, kungs, Dievs, aizsnieg Dievs. Aizsniegt augstumus, aizsniegt debesis, Dievs. Palīdzi, dārgais Dievs, šodien, kungs, Dievs, Jēzum. O, mazgā, kungs, mazgā, Dievs. Šķīsti un salīdzini Jēzus vārdā. Halleluja, dārgais Dievs. Lai ir svētīts Tavs vārds. Lai ir svētīts Tavs vārds, Jēzum. Halleluja, dārgais Dievs. O, slava Tev, pateicība, Tu esi uzvarējis. Tev pieder vara, Jēzus vārdā. Tu esi brīnišķīgs glābējs. Tu esi brīnišķīgs kungs, Jēzu. Halleluja, Jēzus vārdā. Mēs pateicamies. Tev, cienīgais svētais gars. Mēs pateicamies Jēzus vārdā. Tu mūžīgais Dievs. Halleluja, halleluja. Halleluja, Jēzus vārdā. Mēs paaugstinām Tavu vārdu, Dievs. Mēs pagodinām Tavu vārdu, Jēzu. O, glābē, Jēzu. Tu esi kungs, mans Dievs, Jēzu. Un Tu vari visu izmainīt, Dievs. Tu vari visu izmainīt, Dievs, Jēzu. Tu vari piepildīt ar spēku šodien, Dievs. Pacelt draudzi, Dievs. Izliet no sava gara, dārgais Dievs. O, Jēzus vārdā mēs pateicamies. Pateicamies, kungs. Šodien atkal par žēlastību. Un vēlreiz par žēlastību, Dievs. Ka mēs varam nākt pie Tava troņa, Dievs. Ka mēs varam pacelt savas sirdis, Dievs. Pacelt Dievs pie Tevis, kungs, Dievs, Jēzu. Jo Tu esi kungs, mans Dievs. Tev pieder varas, spēks, gods, dzīve, laiks, Dievs, zeme, kungs. Gaiss, ko elpojam, ūdeni, ko dzeram, Dievs. Maizi, ko ēdam, Dievs. Tev pieder, dārgais Dievs, un Tu šodien esi cienīgs, Dievs. Katru elpas vilcienu, Dievs, visu slavu, godu un pateicību, Jēzu. Tu esi cienīgs, dārgais Dievs, saņemt slavu, dārgais Dievs. Halleluja, Dievs. Mēs pateicamies šodien, kungs, par saviem bērniem, dārgais Dievs. Mēs lūdzam un svētījam viņus, dārgais glābēji, ka viņi ir svēts īpašums, Dievs, un kā par viņiem ir Tava apsardzība, Dievs. No slimībām sargām, Dievs, no visa posta, dārgais Dievs, Jēzu. Mēs lūdzam par sievām un vīriem, Dievs. Mēs lūdzam par tēviem un mātēm, kungs, Dievs. Mēs iestājamies šodien Jēzus vārdā, lai nāk uzvara, dārgais Dievs, o dzīvais Dievs, lai ģimenes, kungs, Dievs, kur ir Tavs vārds, Dievs, ka tās ir stipras, dārgais Dievs, un neviens un nekas, dārgais Dievs. Tur nevar iejaukties, tur nevar uzbrukt, Dievs. Tur nevar iesēt savu sēklu, dārgais Dievs. Es lūdzu, svētais gars, šodien nonāc spēkā, dārgais Dievs, pār Tavu īpašumu, kungs, Dievs, pār Tavu draudzi, dārgais glābēju. Nonāc spēkā, dārgais Dievs. Mēs ieaicinām Tevi, svētais gars, šodien piepildi sirdis, Dievs, piepildi dzīves, kungs, Dievs, lai plūst svētā garas traumas, Dievs. Halleluja, dārgais Dievs. Mēs pateicamies
pateicamies, kungs. Un tu esi taisns un uzticams Dievs. Un tu esi sacījis, ka tu izliesi no sava gara, Dievs. Ka tu izliesi pēdējās dienās, Dievs. Un ka pēdējā nama godība būs lielāka, Jēzu. O, dzīvais Dievs, mēs zinām, kungs, Dievs, ka mēs dzīvojam pēdējā laikā, Dievs. Un ka tuvu laiks ir, Dievs. Noliktais laiks, kungs, kad plūdīs svētā gara traumas, Dievs. Halleluja, dārgais Dievs. Mēs pateicamies, kungs Jēzu, ka mēs esam tavs mantojums, Dievs. Ka mēs esam tavs īpašums, Dievs. Un ka mums piedara valstība, halleluja. Slavēts, lai ir tavs vārds, Dievs. To tu esi darījis Golgātā. Tur tu esi samaksājis šo cenu. Tur, dārgais Dievs, Jēzus vārdā, tu parādīji mīlestību, kungs. Tur, mūžīgais Dievs, tu uzcēli valstību, halleluja. O, Jēzus vārdā. Un lai šodien svētīts tavs vārds ir mūsu vidū, kas dziedina, Dievs, kas atjauno, Dievs, kas piepilda dzīves ar jaunu spēku, dārgais Dievs. Halleluja, Dievs. Ar uzvaras spēku, Jēzus vārdā. Mēs pasludinām tavu vārdu autoritāti, Dievs, par šo vietu, Jēzus vārdā. Un mēs padzenam un satriecam, Dievs, visu sātana melus viltības, Dievs. Mēs satriecam Jēzus vārdā visus slimības un ļauno garu iedarbības sekas un spēkus. Mēs satriecam Jēzus vārdā, jo tu esi uzvarējis, kungu kungs, un tu esi ķēniņš, halleluja, Dievs. Un mēs, dārgais Dievs, dārgais glābēji, lūdzam, kungs, salīdzini asinīs šodien. Salīdzini asinīs, dārgajās Jēzu, katru sirdi, Dievs, katru noziegumu un pārkāpumu, Dievs. Svētais gars atklāja mums, Dievs, kur esam kļūdījušies, Dievs, kur esam vainīgi, Dievs, kur esam bijuši neuzmanīgi. Svētais gars atklāja, kungs. O, dzīvais Dievs, lai varam tīri nostāties tavā priekšā, kungs, lai mūsu sirdis top šķīstītas, Dievs. O, glābēj Jēzu Kristu, lai tava uguns var krist, kungs, lai svētā gara uguns var krist, Dievs. Halleluja, Jēzus vārdā, kā tu esi solījis, Dievs, kā tu esi sacījis savā vārdā. Mēs lūdzam, kungs, nāc, Dievs. Nāc šodien, kungs Jēzu, halleluja, ar savu garu, kungs. Pieskaries. Mēs šodien lūdzam par tiem, kas šodien ir aizkavēti. Aizkavēti no dzīves, Dievs. Aizkavēti ceļā, Dievs. Aizkavēti sirdīs, Jēzu, mēs lūdzam. Svētais gars nāc šodien, kungs, un apmeklē tur, kur viņi atrodas, kungs. Jo tu mīli, Dievs, jo tu esi dzīvs. Jo tu esi varens, Dievs. Halleluja, pateicība. Halleluja, slava tev, kungs. Lai ir svētīts tavs vārds šodien. Mēs slavējam, godinām. Mēs pielūdzam Jēzu. Tev, lai ir slava, Jēzu. Tev, lai ir pateicība, Jēzu. Halleluja, halleluja. Jēzus vārdā. Viva
Slavu
Svēto rakstu Dievs, tur Golgātā Jēzus Kristus, tur, dārgais Dievs, mana dzīve ir ierakstīta tavās delnā, Jēzus Kristus vārdā. Es pateicos Dievs, ka tu šodien esi bagāts žēlastībā. Šodien tu esi bagāts Dievs, mana bagātība, mans mantojums Dievs, mana cerība un stiprums. Kristu, kad es raugos uz tevi Dievs, tad es redzu nākotni Dievs, tad es redzu spēku dzīvot tālāk. Dārgais glābēji, un mēs šodien lūdzam Svētais Gars, kalpo šodien šeit Dievs, kalpo šajā brīdī Dievs, ar dziedināšanu mums, pieskaries Svētais Gars, dzīvē mums Dievs, pieskaries Svētais Gars, dārgais, cienīgais Svētais Gars, nāc šai sapulcē Dievs, nāc šai sapulcē Jēzus vārdā, piemini Dievs, un atjauno mums Dievs, o dzīvais Dievs, ar gudrību padomu mums, pats Svētais Dievs, piepildi Svētais Gars, nonāc mums savā spēkā, mēs gaidām, dārgais Dievs, mēs gaidām, dārgais Dievs, kad iziesim mums, apģērbta spēku no augšas Dievs, o Jēzus vārdā, mēs lūdzam mums, mēs saucam mums Dievs, nāc mīlīgais Dievs, un pieskaries mums, Jēzus vārdā, o glābēji, slava Tev mums, slava Tev mums, Jēzus, mēs gaidām Dievs, mēs gaidām, dārgais Dievs, Jēzus, tādas uzticamais apturs Dievs, o Jēzus vārdā, o Jēzus vārdā, o Jēzus vārdā, Tevi pieaugu, nāku zemu.
Jā, slavu Dievam. Šodien laikam noderēs stipras balsis, jā, tā vajadzīgs būt, jā. Un es tā padomāju vienu brīdi, kad notrūka
vai mūsos kāda dzīvība vispār vēl ir iekšā. Okay. Tad, kad ir mikrofoni, mēs dzirdam tikai mikrofoni. Draudzi nedzied. Un tad, kad nav, tad pēkšņi. Ja mēs nemīlētu mūsu jauniešus, kas slavē priekšā, mēs teiktu, no tagad padziediet, mēs viņus mīlējam. Mēs dziedājam dušīgi. Bija tā. Man ritīgi par to bija prieks. Un Dievam jau, lai Dievu pielūgt īstenībā, nevajag ne lielas tumbas, ne liela mikrofona. Dievam ziniet, ko vajag? Tas, ka mēs viens otru cienām. Tā ir īstākā pielūgsme. Es jums pamatošu vēl tādā interesantā veidā. Pravieši, paceļiet rokas. Visi pravieši, paceļiet rokas. Ticībā, Edgars pacēla vienīgais. Vai grūti būs tādīgi piemēri, ja mums viens pravietis ticībā tikai ir. Un tomēr, ja vienam pravietim nāk praviešojums, nu ir svarīga lieta, ko Dievs saka, tas kungs saka, un uzreiz otram pravietim, tas kungs saka, pirmais paliek klusu. Jūs dzirdat? Tāpēc jautāt, kurš ir pravietis? Ka mēs varētu atļauties necienīt viens otru. Nav labāk pilnīgs. Kā tā, ja mēs Dievu priekšā viens otru cienām. Jo šeit nav nekas tāds, ko mēs varētu viens otram parādīt. Šeit nav nekas tāds, ko mēs varētu pateikt un aizrāvās elpa. Es zinu, ka noteikti Omīte ir prieks, kad viņas dēls Pēteris runā. Viņa staro. Vai Pēteris ir pasaules slavens evaņģelists? Nē, bet viņa viņu mīl. Sapratiet, un tā ir. Un tāpēc, ka mēs viens otru mīlam, mēs baudām, nav svarīgi, par ko mēs vairs pasakām. Ir svarīgi, ka mēs atrodamies šajā cīņā un sadraudzībā. Un tas ir ceļš, uz kuriem mēs ejam. Lai Dieva manifestācija būtu mūsu vidū. Ne pati kalpošana, ne pati mūzika, instrumenti vai balsis, bet mūsu attiecības. Pašu darbāku no debesīm sūtīja Dievs. Kā labi. Viņš baigi kaut ko pateica, kaut ko tādu, kad viss Izraels nokrit uz vēdera un nožēlo grēkus. Gribēja viņu novaļīt, nomētāt akmeņiem, nogrūst no klints. Visu, ko gribēja. Bet ko viņš attāms izdarīja? Nodibināt attiecības starp rakstu mācītāju un zvejnieku, starp augdzimušo un zemo. Nodibināt attiecības galvā starp cilvēku un debesīm. Un ja mums draudzē kaut drusciņi izdodās nodibināt šo cīņu, kad mēs nestaigājam, bagātais staigā izslējies, kad nevienu neredz, uzkāpt nabagām uz kaklu un tas tur nokungstās, bet to jau nedzird. Nē, ir šī cieņa. Un tad, kad es tādas lietas redzu, es saprotu, ka Dieva mīlestība ir draudzē. Mēs neesam šeit kādi solo gājēji vai darītāji. Tāpēc apostols Pāvils saka tādus vārdus. Brāļi, ja jums ir kādi pamācīgi vārdi, tad nāciet un dalieties. Jo es ticu, ka tādā veidā parādās Dieva mīlestība. Es ticu, ka tajā, kad mums izveidojās, jo mēs apzināti ejam, lai mūsu vidū būtu Dieva manifestācija. Un Dieva manifestācija nav no tā, cik mēs esam skaļi, cik esam atraktīvi. Tas var aizkustināt jūtas. Ziniet, jūtas, man parādījās jūtas, jo kur skaļi bija. Vēl ir kāda gaismiņa pagrozās. Jūtas. Nē, Dievs nav jūtās. Dievs nav jūtās. Nekas, ko mēs šeit darām, neizsauc Dievu no debesīm. Es jums pateikšu, kāds mācītājs sacīja tā. Kurš ir bijis
ienaidām likumu. Ienaidām. Tātad, tā, kad jābaidās no likuma. Labi, jūs neskatieties atpakaļ, es neteikšu nevienam, kas tiek ir. Tātad ar likumu, ja? Un tātad, ja cietumam saliek zelta restes, kristāla logus aiz restēm, un kupolā cietumam galā uzliek briljantu lielu. Visi noziedznieki iet uz cietumu. Strīpā tā. Stāv ridā, lai tiktu cietumā aiz restēm zelta. Neiet. Tātad, ja sataisītu šeit, dievnamā, visu tā kā, tā kā debesīs zelta ielas, ja, tās nav. Mums ir līdzīgi zeltam doma, ja, bija tāda, ja. Zelta ielas, ja. Viss tā kā mauzulēs, tāds. Vai visi grēcinieki nestos uz šajieni? Nestos? Mēs šeit vienu dienu strādājām lejā pagrabā. Un ienāca pagastā, gribēju teikt, milicis, policists. Ienāca šeit. Un viņš man uzdev kāds jautājums. Tur vēl nebija trepas lejā. Tur vēl tas dēlis bija. Un tas pašogalīgi bija tāda pazēma tur lejā. Un viņš ienāca iekšā. Es viņam pateicu, ko viņš gribēja, tad es zinu, bet tagad tu man paklausies. Es saku, tagad tu esi ienācis dievnamā. Es saku, nāks, kad gojas tam kungam. Un tev vairs viņā dienā nebūs nekāda aizbildināšanās, ka tu Dievu neizzinājis. Es saku, tev vairāk nav kur glābties, vai tev jānožēlo grēki ir, vai kā viņš metās pa durvīm. Tā fūraška aizlidoja turā, pieri tajā augšējā. Es domāju, ka viņš tur pa to parku aizies 4. Es nopietni. Atpakaļ neskatījās. Viņš tagad ir starp citu sabedē. Starp citu. Ar to pašu fūrašu, ko tad jauni ir. Milzīgi grēki. Mīļie, nekas, ko mēs darām, nepiesaista Dievu, bet attiecības, ko mēs izveidojam, tajā Dieva manifestācija. Tu vari staigāt kā pāvis sapucējies, un te var būt kā vīram blakus draudzene, sieva, vienalga, kas var būt, ja? No tam, ka tu esi kā pāvis, jums neveidosies attiecības. Bet tad, kad tu būsi mīļš pēc savu tuvāko cilvēku, neatkarīgi kāds tu būsi. Bagāts vai nabaks. Jums brīnišķīgas attiecības, sadraudzība. Ja? Un kaut kas notiek tādā. Un lūk, tas ir Dieva vārds šodien. Attiecības, vai tas, ko mēs meklējam. Mīļie, tas, ko mēs meklējam, es šodien gribu runāt praktiski. Tas, ko mēs meklējam, tas nav autopilotā. Tas nav ierakstīts kalendārā. Tātad nāk tojās svētdienu 11. man kā pilotam jādodās uz baznīcu, un tur Dievs man svētīs. Nedēļā man kā zombijam jāiet uz darbu, jāiet mājās, jāpēd, un vēl kaut kas jādara. Nē, mīļie. Es apzināti katrā solī meklēju to kungu, domāju par viņu. Un tas nav rīcības vai darīšanas process. Tas ir dvēseles, tas ir iekšējais cilvēks tiecās pēc Dieva. Tas ir iekšējais cilvēks tiecās pēc Dieva. Un ja es jums jautā, kurš var uzzīmēt mīlestību? Varat uzzīmēt mīlestību? Sirsnīgi. Pieksais vārds. Sirsnīgi. Varbūt tas ir šitais te grindeks, kaut kas, kas sirsnīgi zīmē. Kurš var uzzīmēt mīlestību? Un jūs teiksiet, vajadzētu zīmēt laipnu, smaidīgu cilvēku un kaut ko tam līdzīgi. Ja? Tāpēc, ka to nevar uzzīmēt. Tāpēc, ka viņu nevar aprakstīt. Salmans mēģina augstajā dziesmā aprakstīt. Edgars mēģināja šodien to stāstīt. Un tad, kad Edgars to stāsta, mums paliek neveikli. Tas tā, nav viņam jālīž ārā kaut kur tur iekšā. Tur arī Dievs bija mājā. Tur arī Dievs bija mājā. Un tad, lai nav turien, mīļie, no sirds iziet dziedināšana, iziet novēlējumi, tātad ar visu spēku, ar visu prātu. Un es šodien gribu atgriezties nedaudz atpakaļ. Es mēģināšu koncentrēt īsi. Pagājušajā reizē es tādā ievadā iekritu un nekur tālu netiku.
pie sevis pārvaldīšanas. Ja? Un Bībelē skaidrs norādes, kad mēs esam nāks. Ir rakstīts, jūs dzīvais Dieva templis. Ir tā rakstīts? Amen. Tā ir rakstīts. Un vēl raksturs ir sacīts par to, kad katrā namā ir nama pārvaldnieks. Tātad, ja mēs esam dzīvā Dieva nams, tad kāds šo namu pārvalda? Tagad par to mēs gribam parunāt. Ja? Ka mūsu pārvaldīšana notiek tādā veidā, nama pārvaldīšana, ka Dievam patīk tur dzīvot. Ka Dievam patīk tur dzīvot. Un tas ir stāsts, par ko es šodien vēlos ar jums runāt. Mēs atvērsim 1. ķēniņa grāmatu, 3. nodaļu no 11. panta. Un tas kungs viņam atbildēja. Tātad 1. ķēniņa grāmata, 3. nodaļa no 11. panta. 1. ķēniņa grāmata, 3. nodaļa no 11. panta. Tāpēc, ka tu esi izlūdzies sev šo lietu, bet neesi lūdzis sev garu mūžu, nec bagātību, nec nāvi taviem ienaidniekiem, bet esi gan lūdzis, kā izprast taisnību un kā tai paklausīt. Tad es tev došu, kā tu esi vēlējies redzi. Es tev dodu gudru sirdi un tik saprātīgi, ka tāds kāds esi tu, nav vēl neviens cilvēks bijis priekš tevis, un tev līdzīgs necelsies arī pēc tevis. Un tālāk ir tāds secinājums. Un tādēļ, ka tu to neesi lūdzis, es tev došu arī bagātību un godu, un tādā kā tu starp ķēniņiem nebūs visā tavā mūžā. Lūk kāds princips. Lūk kāds princips. Un šis ir jaunās derības princips patiesībā. Jaunās derības princips ar norādi, kā dzīvot, kā pārvaldīt šo te garīgo namu. Lūkas evaņģēlijā. Lūkas evaņģēlijā, 12. nodaļā, no 31. panta. Dzenieties vairāk pēc Dieva valstības, tad jums šīs lietas tiks piemestas. Nebīsties, tu mazais ganāmais pulcī, jo jūsu tēvs ir nolēmis jums piešķirt valstību. Pārdodiet savu īpašumu, izdaliet to nabagiem, gādājiet sev naudas makus, kas nepaliek veci, un neizsīkstošu mantu debesīs, kur zāglis nevar piekļūt un kur podas nevar maitāt, jo kur jūsu manta, tur būs ar jūsu sirds. Vai šīs divas rakstu vietas ir no divām derībām un runā līdzīgi? No divām derībām, ar daudziem gadu simteņiem, vienā vietā satikšanās, jums sacīšu satikšanās ar Dievu, nevis tā kā mēs šodien. Ja kāds nav aizmidzis, varbūt var satikties aizmidzis tā kā Salomons. Bet ja viss ir nomodā, tad mums ir cita šodien. Racionāla domāšana, lūkšana, vajadzības prioritātes. Šeit sēdēju un domā par prioritātēm. Nu ļoti nesādi. Sēdēju un domā par prioritātēm. Es nezinu, kur jūsu domu šajā brīdī ceļo, klīst, vai apcerēja, vai vēl kaut kur. Bet šeit viņš bija aizsnaujies, miegā. Ja jūs iepriekš lasītu, tajā laikā vēl nebija uzcelts templis Izrēlā. Bet Izraels upurēja kalna augstienēs. Un Salomons šajā augstienē bija pienesis vairāk kā 1000 upurus. Un upurējot kādā reizē viņš aizsnaudās. Gudrais nama saimnieks, kas nedzīvo, kā brālis Pēters pieminēja, kas nekrāja tās lietas, kur var iemesties tārpi, naudas maiņa,
nodilums, vecums. Lūk, Salamans. Viņa lūkšana, kungs, es esmu jauns. Un baigi šodien viss tā gāja uz to, Edgars par jaunajiem runāja. Un es nezinu, kā pārvaldīt šo daudzskaitlīgo tautu. Es nezinu. Un Dievs atnāk pie viņa, ka viņš ir aizsnaudies, miegā. Un prasa, ko tu gribi. Un tad mēs lasījām, ka tu dod man gudru sirds prātu. Ja? Gudru sirds prātu. Un taisnīgi pārvaldīt šo daudzskaitlīgo tautu. Un Dievam patīk šie lūkšana. Jūs ziniet, kas notiek, kad patīk lūkšana vai lūgums? Ko dara vecāki? Ja bērns aiziet pie vecākiem un saka, tēti, man šito lietu ļoti vajag. Un tētim patīk šie lūkšana. Ko viņš dara? Kāpat mapu vai dodās uz veikalu. Ir tā? Amen, amen, amen. Es runāju šodien atkal vieniem par gudrību. Un Salamans bija, lai pārvaldītu to uzticēto daudzskaitlīgu tautu. Kas mums ir uzticēts šodien? Brāli, māsa, kas mums šodien ir uzticēts? Ja mēs rēķinām pēc kilogramiem, tāpat kā no 60 līdz 120. Bet kas mums ir uzticēts? Svētā gara templis. Kungs, kā lai es pārvaldu, lai tavs gars mājotu šajā templī? Kā man to darīt? Jaunā derība mums dod atbildi. Vēl vecā derība saka, tāpēc, ka tava lūkšana man ir patikusi. Es tev došu to, ko tu nelūdzi. Tu būsi bagātākais vīrs virs zemes. Un tik slavens, ka tāds ķēniņš kāds tu vairs nebūs nec pirms, nec pēc tevis, nebija un nebūs. Tāpēc, ka tava lūkšana bija pareizi motivēta. Ziniet, ka mēs varam miegā pareizi lūgt? Tad, kad nomodā pareizi staigājam. Tad, kad nomodā pareizi domājam. Mēs nevaram iet nomodā un domāt, kā es tur kaut ko izdarīšu, kādu viltību vai blēdību, un naktī pēkšņi sapnī, kungs, kā es tev svēti var patikt. Tā nebūs. Mēs esam nedalām būtība dienā un naktī. Un lūk, vēlēšanās tuvoties Dievam. Un tad Lūkas saka, Lūkas evaņģelijā, Jēzus saka, dzenaties pa priekšu pēc manas valstības. Tātad pēc ko? Gudrību pārvaldīt templi. Dzenaties pa priekšu pēc manas valstības. Un tās pārējās lietas. Bagātība. Viss, ko tev vajag, es gribu to piemest. Un tagad mēs atgriezīsimies nedaudz atpakaļ. Bet es tā vairāk mēģināšu pa punktiem ātri. Mums vēl šodien ir piemiņas mīlestība, un mums šodien viss ir nevis ātrs, bet garš. Un es mēģināšu ātri kaut ko izdarīt, kaut gan tas man nav raksturīgi īpaši. Tātad mēs pie Jākaba vēstules atgriezīsimies. Tātad par šo gudrību, ko Jākabs runāja, par pasaules gudrību un par gudrību, kas nāk no augštienes. Un divus pāntiņus. Es gribu šodien ļoti koncentrēti raksturot šos vārdus, ko Jākabs ir lietojis, ar to, ko apostols Jākabs ir domājis ar šiem vārdiem. Būtu labi, ja mēs šīs lietas tā stingri piefiksētu šeit, jo ar to mēs arī tā dzīvosim. Un kā mēs šīs lietas uztversim, es jums varu pateikt skaidri. No tā Dieva gara daudzums pavairosies mūsu dzīvē. Un tagad lūdzu, mēģināsim par šo nedaudz padomāt kopā. Ja? Tātad vispirms tā gudrība, tātad 3. Jākaba vēstule, 17. pāns. Tā gudrība, kas nāk no augšienes, tātad 3. nodaļa, Jākaba vēstulē, 3. nodaļa,
no 17. panta. Tā gudrība, kas nāk no augšienes, vispirms ir šķīsta, tad miermīlīga, lēnīga, paklausīga, pilna žēlastības, labu augļu, taisnīga, bez liekulības, bet taisnības auglis mierā top sēdz tiem, kas mieru tur. Tātad šī te formula dod pareizu pārvaldīšanu tavam garīgajam templim, kurā grib mājot Dieva svētais gars. Mēs šodien lūdzām par to, kungs, nāc mūsu vidū. Bez šīm lietām Dieva svētais gars nevar iemājot manā un tavā dzīvē. Un tātad lūk skatāmies. Tātad vispirms šķīsta, ja? Tā gudrība, kas nāk no augšienes, vispirms ir šķīsta. Ko nozīmē šis vārds šķīsta? Šis vārds šķīsts vecajā derībā. Mēs šodien paņemsim jauno un veco derību nedaudz tā saliksim, ja? Vecajā derībā vispirms šķīsta nozīmē, ka pie Dieva nedrīkstēja nākt nemazgātām rokām, nešķīstījis miesu, lai tuvotos Dievam bija jāšķīstās. Nevarēja atnākt, tā kā no lauka nosmolējies, Dievs saka, nost, tevi viss. Tu neesi vajadzīgs, tu mani nemīli, jo tu tāds netīrs, novārdījies, dubļains, varbūt vēl miroņu kā uzturēja, tad bija 3 dienas jāšķīstās. Ja? Tātad vecajā derībā nozīmēja šķīstu šī te ārējā tīrība. Atlika nomazgāties. Tad, kad nāca jaunā derība, tad šis vārds nozīmēja sirds šķīstību. Un tiešā tulkojumā šis vārds šķīsts nozīmē šķīsts tādā mērā, lai varētu tuvoties Dievam. Dzirdiet? Vārds šķīsts nozīmē šķīstījies tādā mērā, lai tuvotos Dievam. Tas nozīmē, mēs ienākam dievnamā, mēs, nezinu, varbūt pie durvīm krītam uz savu vaiga un sakām, Dievs piedod manu valodu, piedod manas domas, kungs, es nāku tavā namā, te es satikšu cilvēkus, un ziniet, es jums pateikšu, vairāk vai mazāk. Manā dzīvē ir šie cilvēki, kas ir šeit. Vairāk vai mazāk. Ir kādi kaut kur vēl no malas, kur es dzīvē saskaros, bet lielāko tiesu jūs esat mani cilvēki, kas ir manā dzīvē. Un es runāju vai domāju, vai es kaut ko saku vai daru, tas ir saistīts ar jums. Un tagad iedomājieties, kāda Dieva gara uguns var degt, kad es ienāku un visu nedēļu esmu domājis par kāda nāvi un būtu laimīgs viņu vairāk neredzēt. Un ienāku, es brutalizēju, es sabiezinu krāsas, ielieku spārnu. Un tagad es ienākšu iekšā un teikšu, kungs, lai krīt svētā gara uguns. Jūs zināt, ko nozīmē uguns? Upuri pārdalīja uz pusēm, vienu gabalu šeit, vienu šeit, un tas, kas nes upuri, gāja ugunī pa vidu cauri. Saprotiet? Tie nav 2 cilvēki. Tas ir viens upuris. Un tagad mēs sakām, lai krīt uguns. 2 ienaidnieki. Kāds uguns? Tur zila uguns var nākt no elles tikai. Tātad vārds šķīsts nozīmē tik tīrs, ka es varu tuvoties Dievam. Tātad gudrība no augšienes vispirms ir šķīsta. Teiksimies tālāk. Tad miermīlīga. Tātad gudrība ir miermīlīga, kas miermīlīga vārds tulkojumā nozīmē veidot miermīlīgas attiecības ar otru cilvēku. Tad, kad man ir labas attiecības ar savu brāli vai māsu, kas mūsu starpā ir? Miers. Ir tā? Tā ir, jā. Tātad gudrība no augšienes ir miermīlīga. Un es savas dienas un gaitas vadu attiecībā pret savu brāli un māsu, lai man šis miers pastāvētu. Viņš man kaut ko lūgs, un ja es viņam atteikšu, tad es atteikšu tāpēc, kad es to nevaru, vai atteikšu tādā formā, ka viņš sapratīs, teiks,
brāl, piedod, kad es tev traucēju, un viņš varbūt jutīsies vainīgs, ka viņš jau mani traucējis. Bet es neatcirtīšu. Saprotiet, ko nozīmē miermīlība? Tā ir tā gudrība, ko Dievs saka, tad jūsu starpā var degt šī te uguns. Tādā veidā es pārvaldu savu namu. Tur, kur valda miers, viņai nav slimības. Slimība ir nemiera, nervu un dažādu citu organismu novājinošu efektu sekas. Sastrīdaties ar savu cilvēku, un trešā dienā varbūt tu pieķers gripu. Teiksi, oi, kāda briesmīga gripa, ja? Man vakar piezvar viens paziņa, ja? Piezvar paziņa, viņš balsts viņam tā piedzērušam naktī 10. Mašīnu viņam tur kaut kā man nebija mājā mašīna, es nevarēju palīdzēt. Un es viņam teicu, piedod, draugs. Es saku, kā tev iet? Mēs kārtīgi izslimojamies ar gripu. Ui, tas bija briesmīgi. Bet nekās tagad visi pāri. Viņi dzīvo visu laiku kā uz naža asmenes. Viņi dzīvo visu laiku stresā, no izdevības uz izdevību, no piedzīvojuma uz piedzīvojumu. Tur ir atvērtas durvis. Sakārto attiecības. Nedzīvo iemēr. Dzīvo mīlestīgi. Un tu redzēsi, ka tavs nams būs šķīsts, jo tur tas kungs mainīs. Lūk, par ko ir stāsts. Un vēl miermīlība. Ne tikai starp cilvēku un cilvēku. Tā būtu maza miermīlība. Bet vēl starp cilvēku un Dievu. Šis vārds nozīmē starp cilvēku un cilvēku, un starp cilvēku un Dievu. Tātad gudrība, kas nāk no augšienes, ir miermīlība. Un šādas attiecības man ir vieglāk viņas izteikt, nekā viņas īstenot dzīvē. Katru reizi, kad es nāku uz Dievnamu, es esmu nemierā pats ar sevi. Jo es pārstaigāju savu nedēļu. Un es atrodu, ka man vajadzēja vairāk veltīt sevi Dievam. Un es neesmu mierā ar sevi. Katru reizi miermīlīgi. Tātad ziniet, kas man pietrūkst tajā, ka es nāku, man nav miers ar Dievu. Man nav pārliecība tādai, kādai būtu jābūt. Es neesmu meklējis ar viņu mieru. Es esmu visu darījis, lai manas attiecības būtu, cik atkarīgs no manis, kā raksts saka, mierā ar cilvēkiem, lai viņš būtu miermīlīgs pēc iespējas. Bet pie Dieva vajag vairāk. Pie Dieva dažkārt mieram vajag tik daudz, cik es negribu iedot. Lai man būtu tas, kad es nāku, kungs, man ir autoritāte tavā priekšā, kungs. Man nav šodien jādomā, kā Eģis jau pieminēja, pusslavēšanu, Dievs šķīsti man no grēkiem. Man ir nedēļas staigājums mierā ar Dievu. Un Dievam patīk mana dzīve. Judīti pieminēja. Vai es varu uzdot jautājumu Dievam? Kungs, vai tev šī diena patīkās no dzīves? Lūk, kāds stāsts. Tad gudrība, kas nāk no augšienes. Tā ir lēnīga. Vārds lēnīga tulkojums ir ļoti īpašs tulkojums. Un vārds lēnīga tulkojās tādā veidā. Tur, kur likums atļauj tev būt bargam pret savu brāli vai māsu, tur, kur likums atļauj nosodīt brāli vai māsu, kā Jēzum pieveda klāt šo laulības pārkāpēju sievu. Atceraties? Pieveda klāt. Ko tu teiksi? Arī es tev nepasūtu. Es eju pāri likumam. Es esmu lepprātīgs pret to, kas ir šodien kritis pie zemes. Tātad tā gudrība, kas nāk no augšienes, viņa ir lepprātīga. Un varbūt man ir likumīgas tiesības
nosodīt vai uzbrukt kādam, vai teikt, es tevi lidinu ārā. Bet man ir lēnprātība. Lēnprātīgākais vīrs virs zemes bija divi varianti. Abrahams vai Mūzes. Mūzes. Lēnprātīgākais vīrs virs zemes. Un tad, kad visi tauta atkāpās, tad Mūzes sacīja, Kungs, Dievs, ja tu izdeldē šo tautu, tad izdeldē arī mani. Dievs saka, nē, Mūze, es no tevīm radīšu jaunu tautu. Mūze saka, nē. Ja tu izdeldē šo tautu, izdeldē arī mani. Lēnprātīgi. Lūk, tā ir gudrība, mīļie. Es runāju par gudrību, nesaliekam. Gudrība, tad lēnprātība, tad miers, nesaliekam. Tā visa ir gudrība. Ziniet, gudrība. Un apakšā aiziet šīs īpašības. Paklausība. Tātad, ko nozīmē vārds paklausīt? Tas ir vārds tāds, kurš mēs dzīvojam kopā. Mums ir dažādi viedokļi, dažādas domas par dzīvi, kā darīt kādas lietas. Bet tad, kad mēs dzirdam Dieva vārdu par šo lietu, dzirdiet? Tad, kad mēs dzirdam Dieva vārdu par šo lietu, mēs paklausām. Lūk, ko nozīmē paklausīt. Mēs arī tā varam dzīvot kādu laiku, bet pēkšņi nāk Dieva vārds. Un kāds brālis aptāk, brāli, tev tā neklājās darīt. Jā, bet mēs tā darām jau 30 gadus. Brāli, Dieva vārds nav tāds. Parādi. Viņš paklaus. Šai paklausībai ir vēl viena forma. Un šī nākošā forma ir lūk tāda. Mēs dzīvojam kopā. Un mums izveidojās saruna, diskusija, strīds, bet viņš nepāraug naidā vai konfliktā. Bet viņš galā nonāk un noved pie atziņas. Tev ir taisnība. Tā arī ir paklausība. Tev ir taisnība. Mums var būt viedoklis. Mēs neesam akli kā auni uz jauniem vārtiem. Mums ir viedokļi. Mēs runājam. Gudrība, kas nāk no augšienes, ir paklausība. Tev ir taisnība. Māsa, tev ir taisnība. Nav svarīgi, no kurienes viņi nāk. Viņi nāk no Dieva vārda. Un mēs to pieņemam un paklausam. Tā ir gudrība no augšienes, mīļie. Žēlastība. Kas ir žēlastība? Un lūk, žēlastība ir vārds. Žēlastība ir vārds. Gudrība nāk no augšienes un žēlastība. Cik bieži mēs esam sacējuši? Vai cik bieži es esmu sacējis? Ieraugot kādu postu kādā dzīvē. Kurš ir sacējis? Pats jau vainīgs vien ir. Atceram? Tā draudzīgi, man ir rocīgi. Es pacēlu nevis, lai rādītu, ko jādara, bet es esmu tā domā. Pats jau ir vainīgs. Un ir taisnība šai jautājumā. Bet žēlastība lūk ir tā, kad kristīgā žēlsirdība zina, kad viņš ir vainīgs. Bet viņu vienalga apklāja, viņu vienalga aizsniedz, viņu vienalga atkal no jauna parādās. Neģiem. Tā ir žēlastība. Žēlastība, kas ir raksturīga tikai un vienīgi kristietībai. Tikai un vienīgi kristietībai. Tas ir tas, uz ko Dievs mūs aicina. Tā ir tā gudrība, kas nāk no augšienes. Mēs pat rakstos varam atrast tad, kad mēs parādām žēlastību, mīļie. Tad, kad mēs parādām žēlastību, tad nepietiek ar to, kad es pieeju klāt un saku, māsa, tu esi nosalusi, ej un sildies.
un iekāpu siltā mašīnā un aizbraucu. Tā nav žēlastība. Kas ir žēlastība? Es novalku savu praķīti un atdodu. Māsas sildies. Vai viņi sapratīs, ka tā ir žēlastība? Viņi sapratīs. Lūk, par ko ir runā, kad mēs runājam par kristīgu žēlastību. Mēs neesam, vai kā man žēl tos nabaga bada cietējus un nepakustinām ne pirksti. Tā nav žēlastība. Varbūt mēs nevaram visus pasaules bada cietējus pažēlot, bet mums ir kādi, varbūt netāli, varbūt tās tuvi, kur mēs zinām, ka viņam ir vajadzība, kad viņu spiež tā. Gudrība no augšienes, mīļie. Tā nav viena no īpašībām, halleluja, man viņa ir. Tā ir gudrība no augšienes. Un tad tālāk ir tas, ko apostolis raksta, bet taisnības auglis. To mierā sēdz tiem, kas mieru to. Jautāšanas tā, ārpus visu, ko es nosaucu. Vai šāda veida nepareizas attiecības var nest miera augli? Ja mums nav žēlastība, ja mums nav miers ar cilvēkiem, ja mēs esam ienaidā, vai tur var būt šis miera auglis, kas nes to, ko mēs gaidām, kungs. Mēs gaidām, kad būs manifestācija, Dievs, ka tu mūsu vidū darīsi lietas, ka tu pagodināsi savu vārdu, ka mēs ar drošību nāksim un ar gaviliem teiksim to kungu. Bet mūsu attiecības ir ļoti sliktas. Es jums varu pateikt. Tur, kur ir ļoti sliktas attiecības, tur nekas nevar izaugt. Tur nevar šis mierā sātais augsts izaugt. Viņu pat iesēt nevar. Viņš pat nav iesēts tajā vietā. Nesaskaņas starp brāļiem. Tāds vārds ir pazīstams. Ir pazīstams. Ziniet, kas nesaskaņas ir kā, varētu kā tulkot vārdu nesaskaņas? Es jums pateikšu. Garīgi neauglīga zeme. Garīgi neauglīga zeme. Nesaskaņas ģimenē un dzimis bērnu. Vienīgais jau vīrs izvaro sievu. Es citādāk, saprotiet to gājienu? Vai jūs saprotiet, par ko ir runa? Un ja starp brāļiem un māsām ir nesaskaņas, tā ir neauglīga zeme, mīļie. Un tur nekāds auglis, mierā sētais nevar nest auglis. Tur draudze nepieaug, viņa nīkst, viņa iet uz otru pusi. Es nedaudz palīdzot lielajiem dārzniekiem. Es jau pieminēju. Nevidus iznāk iet un ņemt ārā kādus slimus augus, kādus augus, kas vairs nenes ražu, kādus augus, kas sāk kalst vai vīst, nākās ņemt ārā. Un, mīļie, tas process, ja no draudzes tiek izliktais durvī, tie, kas rada nesaskaņas, tie, kas nenes mieru, tas ir pareizs biblisks process. Tikai tajā nedrīkst būt ienaida. Jo mēs visi ceram, kad nesīsim augli, to, kas ir mierā sēts, augli, kas veido draudzi, kas ir pamats valstībai, ka mēs esam šeit gudrie nama turētāji. Tas ir tas, ko es noteikti gribēju pievienot, kā pagājušas svētdien, par ko es runāju, es sacīju tikai ievadu pagūlu pateikt šim te. Vienmēr ir tas laika trūkums. Šodien jau nebija daudz laika, bet es biju ļoti steidzīgs. Man vismaz tā izlikās. Mums šodien, mīļie brāļi un māsas, ir piemiņas mīlestība. Tātad man uzreiz, jo es pēc tam varu aizmirst, gribu uzreiz atgādināt. Pareizi būtu un vienāk atgādināt. Piemiņas mīlestībā ņem dalību tie, kas ir slēguši derību ar to kungu ūdens kristībā. Pārējie atturieties, ilgojieties, vēlaties sakārtot attiecības ar Dievu, jo piemiņas mīlestība nevienu neglāb, jā, ne? Jeb glābi.
Kā tikai dabūs svēto maizīti, tad svēto ūdeni, tad viss kārtībā. Piemiņas mīlas nevienu neglāb. Vienīgais, ja bērnam ļoti gribās ēst, un viņš apēd cepumu gabaliņu, varbūt tas ir glābjošāk nekā neticīgajam baudīt piemiņas mīlas. Un tāpēc ļoti nedaudz es mēģināšu runāt šodien par piemiņas mīlestību, par šo ļoti svarīgo iestādījumu, kas ir pamatā, ar ko ir uzcelta valstība, uz ko mēs ceram. Kristus asinīs, jaunā darība, vecā darība, vecais Izraels, jūs ziniet, kad vecais Izraels ir zaudējis savu spēku, jūs zinat to? Kad vecā Izraela valsts ir zaudējusi savu apsolījumu spēku debesīs, vai jūs to zinat? Kad ir jauns apsolījums jaunajam Izraēlam, lielākā daļa šīs grāmatas ir par veco Izraēlu, par daudziem apsolījumiem Izraēlam. Viņš ir zaudējis savu spēku, jo neturēja svarīgu augli, kas ir mierā sēts. Jūs dzirdiet? To, ko mēs šodien runājam. Viņi to nolika novārtā. Mēs esam gudrāki, un viņi lietoja otru gudrību. Nevis, kas ir no augšienes, bet kas ir no zemes, kas ir no pasaules, kas ir no sātana. Mums ir gudrība no augšienes, un tā, un tikai šī gudrība no augšienes mūs padara par īpašu, Dieva, izradzētu, ķēnišķu, priestera saimi, Dieva tautu, Dieva īpašumu. Tikai šīs īpašā gudrība. Un tāpēc es šodien gribu ar jums kopā lasīt rakstu vietu, kas ir uzrakstīta korintiešiem. Mums būs iespēja pārbaudīt savas sirds un tuvoties Dievam vienācīgā veidā. Ja kāds vēl kaut ko atcerās, ja kāds vēl kaut ko domā šajā brīdī, kad kaut kas nav pareizs, kaut kas nav izdevies, neizvēlies to otro variantu un špuku pa durvīm ārā. Tas arī nav glābjoši. Es jums pateiktu, kas ir glābjoši. Glābjoši ir aiziet pie brāļa māsu un teikt, piedod, jūtības. Glābjoši ir krist uz to savu vaigu, tā kungu priekšā un teikt, kungs, tikko es satikšu, tur, kur es esmu nodarījis pāri, es ar viņu salīdzināšos. Glābjoši ir šajā pašā brīdī piedot savam pāri darītājam. Tas ir glābjoši. Viss pārējais ir pazušā. Un tātad mēs nākam pie piemiņas mīlestības. Pāvils korintiešiem 11. nodaļā, 1. korintiešu vēstulē raksta. Tad, kas 27. pastā, 11. nodaļā, 1. vēstulē korintiešiem, tad, kas necienīgi ēd šo maizi, vai dzer tā kunga biķeri, tad būs noziedzīgs pret tā kunga miesu un asinu. Bet, lai cilvēks pats sev pārbauda, un tā, lai viņš ēd no šīs maizes un dzer no šī biķera, jo kas ēd un dzer, tas ēd un dzer sev pašam par sodu, ja viņš neizšķir tā kunga miesu. Tādēļ jūs starpā ir daudz vāju un neveselu, un diezgan daudz ir miruši. Ja mēs paši sev pārbaudītu, netiktu sodīt, bet sodītams tas kungs grib mūs pārmācīt, lai pasauli netopam pazudināt. Tātad Dievs un Dieva vārds mūs aicina uz cienīgu pieeju, uz cienīgu rīcību šajā pašā brīdī. Un nav lielāka cienība, ka mēs nolokam savu sirdi Dieva priekšā. Nevis paštaisnībā, bet Dievs piedod. Un ziniet, ir viena lielā piedošana, es jums pateikšu. Jūs varbūt to neesat domājuši un varbūt to nezināt. Dievs piedod, kad es tev nedevu vajadzīgo laiku. Jo visas lietas, kas mums patīk, mēs tur pavadām daudz laiku. Un ja šodien kādam prasītu, kas tev pirmajā vietā, viņš sacītu, tas kungs, halleluja.
Cik tu viņam ziedo laiku? 20 minūtes rītā. 10 vakarā jau miegs. Kurš tev pirmajā jautā? Tās kungs. Un tāpēc tā ir viena no lietām, Dievs piedod. Kad es tev neesmu devis labāko laiku un pietiekošu laiku. Dievs piedod, kad es ejot cauri dzīvē, aizrāvies ar lietām. Varbūt tā esmu domājis, kā Dāvids saka, es dienām un naktiem pārdomāju tavu derību, tavu baušanas. Dievs piedod. Es domāju, ka jūs saprotiet, ko es runāju. Un, ziniet, man ir grūti runāt tieši uz jums. Tas, kas man sāp, parasti par to es runāju. Kādreiz, kad es nevarēju, nevar tā teikt, ja jūs teiksiet, katru reizi, kad es kaut ko runāju, teicu, ka viņam ir problēmas par to runāt. Tā vienmēr nav, ja viens, ka Dievgars runā par vārdu, kas ir svarīgs. Tāpēc, pirms mēs nāksim pie pirms mielas, mēs pārbaudīsim savus sirdis un darīsim tā. Tāds nedaudz, labi, es sacīšu vairāk, darīsim drusciņu savāk. 5 minūtes. 5 minūtes. Mums ir laiks, kas grib locīt ceļus, loku ceļus, kas grib iet pie kāda, lai mums ir tā brīvība, ja? 5 minūtes varat aiziet, salīdzināties, pateikt kādu vārdu. Tie, kas loku ceļus, var locīt ceļus, mums ir brīvība 5 minūtes, ja? Un pēc tam mēs ceļamies augšā, sakam āmen, neiepie pie viņas mielas, lai tā būtu labi. Ja? Ļoti jā. Viens Gunārs rūpina galvu pareizi. Pa cik viņām balta, es to vislabāk redzu, ja? Tā mēs arī darām.